Lasrīts sporta ziņās palikušas divas nedēļas līdz Latvijas futbola federācijas prezidenta vēlēšanām. Un šajā nedēļā mēs tiksimies arī ar abiem kandidātiem. Un vispirms šajā rīta panorāmas studijā pie mums viesojas pašreizējais Latvijas futbola federācijas prezidents Vadims Ļevšenko. Labrīt! Labrīt! Bet jau šajā nedēļā mēs arī otru kandidātu Maksimu Kriņevecu arī redzēsim šeit rīta panorāmas studijā. Vadim, noteikti viens no aktuālākajiem jautājumiem ir nacionālais stadions. Un šobrīd gan Rīgas domā, gan arī publiskajā telpā dažādi viedokļi un varbūt var ieskaidrību, kādā procesā tad šobrīd Nacionālā stadiona projekts vispār atrodas. Nu jā, tad pirmkārt es gribu pateikt, ka beidzot mēs visi esam vienoti, ka tas stadions ir nepieciešams. Nevienam nav šaubas par to, ka stadions vajag Latvijai, jo mums vajag konkurēt ar Lietuvu, ar Igauni. Igauni jau sen uzbūvēts un tur bija organizēts superkaus, kur spēlē Real Madrid pret Atletico Madrida. Lietuva Kaunā tiek uzbūvēts stadions uz 50 tūkstoši un drīzumā tur būs organizēts arī Ed Sheeran koncerts. Nākamajā gadā arī būs Beyoncé koncerts. Mums pat neatceros, ka kaut kas tāds bijis. Ja? Līdz ar to mums noteikti jāiet uz priekšu. Mēs atceramies, ka 22. Gada pie mums atlidoja FIFA prezidenta Gianni Infantino, kad mēs satikamies arī ar viņu un ar premjerministri un parādījām arī viņam esošo infrastruktūru. Un viņš teica, ka Latvija nav neviena atbilstoša UEFA kategorijas stadiona. Mums noteikti ir kritiska situācija un mēs paliekam pēdējā valsta Eiropā, kur tad nav. Un līdz ar to mums jāiet uz priekšu. Pēc tam pie mums atlidoja UEFA prezidents Aleksandrs Čeferins un pēc arī Rīgas domas uzaicinājuma mēs satiekamies ar mēru un UEFA prezidenta klātbūtnē parakstījām dokumentu. Principā mēs vienojamies par trim vietām, divas Lucavsala un vienu uzvaras parka. Uzvaras parka politiskā iemesla dēļ bija novirzīts cits projekts, bet un paliek principā divas vietas. Viena vieta pie upes Lucavsala un otra tieši tā, par kuru mēs šobrīd runājam. Un tad mēs ar Rīgas domas īpašuma departamentu un ar attīstības departamentu uzsākam, teiksim, tādu pētījumu, izvērtējumu un nonacam pie konkrētas šīs vietas, par kuru mēs šobrīd visi runājam. Ja, un stadionam noteikti jābūt valsts lepnumam un mūsu vizitkārti un jāatrodas tāda vieta, kur visiem būs ērti piebraukt. Nevajag aizmirst par to, ka Rīga ir trīs reizes vairāk nekā Parīze vai trīs reizes vairāk nekā Barcelona. Ja, līdz ar to nevajadzētu būt tā, ka stadions atradīsies pilsētas nomālē, bet jābūt kaut kur pa vidu. Jā, šobrīd varbūt arī daudz varbūt viedokļus it kā arī atbalsta stadiona būvniecību, bet par konkrēto vietu, par Lucavsalas atbilstību, cik pamatot varbūt ir šie komentāri un vai un kāda, cik tā padziļināta izpēta bija par iespējām citām vietām? Nu, es teikšu tā, ka mums, ja jūs man prasat, protams, man pirmā vieta būtu uzvaras parks, tur ļoti attīstīta infrastruktūra un nosaukums ir pareizes, ja, bet neskatoties uz to, es teikšu tā, ka arī jāuzticas arī profesionālam, ja, un attīstības departamenta ir gudri cilvēki un profesionāli, īpašuma departamenta ir profesionāli un pēc viņu vērtējiem un kriterijiem tomēr viņi izvēlēs Lucavsalu. Un noteikti mums jāiet uz priekšu, mums vairāk nav laika. Pēdējā laika, kad mēs runājam par to, tas bija pirms 10 gadiem. Šodien atkal tas laiks un mums noteikti to ir jārealizē. Tieši par steigu vēlēšanu kontekstā nevar nepieminēt opozīcijas pārmetums, ka izbīdīšana caur Rīgas domu tieši tik ātrā steigā ir saistīta ar prezidenta vēlēšanām. Vismaz tā ir opozīcijas paustais. Viņiem ir taisnība? Es teikšu tā, ka man nepatīk tas vārds sporta opozīcija. Jā, mēs visi, es domāju, ka gribam darīt futbolu labā un es domāju, mums noteikti, kad mēs tīpaši runājam par futbola stadionu vai par futbola federācijas bāzi, māju, tas nepieciešam vienoties un iet uz priekšu. Jā, un es teikšu tā, ka mēs visi sapratam, ka stadions ir vajag un mēs tas nekāda veida nesakrīt ar vēlēšanām. Mēs par to jautājumu jau uzsakam sarunās ar Rīgas domu 22. Gada, kā es jau minēju, ja, un tagad tieši tas Rīgas domas lēmums, ka tas process iet uz priekšu. Šajā nedēļas nogalā Latvijas Arhitektu Savienība publicēja atklātu vēstuli, kurā viņi pauda, ka nu, vajadzētu piesaistīt vēl pilsētplānošanas ekspertus, tostarp arī arhitektas dažādu savienību pārstāvis šī projekta izstrādā, jo ir viņuprāt kaut kādas nepilnības. Vai šajā laikā, kas tiek arī caur Rīgas domu, mēģināt arī šo projektu atrisināt? Ja izlasiet šo vēstuli, tad tur
principā bija raksties, ka viņi atbalsta stadionu Lucavsā. Konceptāli viņi atbalsta, jā. Jā, un līdz ar to šobrīd viņi principā gatavi iesaistīties šajā procesā un projektā, un līdz ar to arī mūsu projekta vadītājs Nels, viņš satikas jau ar viņiem, viņi turpina diskusijas, un tagad trešdien arī būs ar viņiem vēl viena tikšanās, kur viņi jau iedzilinās bišķiņ dziļāk šim projektam, un protams, mēs esam gatavi ar visiem iet uz priekšu, nesen mums Rīgas domā arī bija diskusija ar visiem, teiksim, interesētiem pusēm, bija Marsdārziņu pārstāvi, ar kuriem mēs arī atklāti runājam, un es domāju... Jā, šajā Rīgas domas sēdē bija viņi ļoti nodaļu pamanām, jā. Es domāju, tā arī mums ir jāiet iesaistīt pēc iespējas vairāk cilvēkus, kuri ir gatavi iesaistīties. Šobrīd stadionam ir valstiskā atbalsts, šobrīd ir pilsētas atbalsts, ir UEFA un FIFA atbalsts, un līdz ar to noteikti to projektu vajag drīzumā realizēt, jo bez stadiona gan futbolam, gan, es domāju, mums, ka viena no pēdējiem nācija Eiropā, kura pietruka, tad infrastruktūra būs grūti. Jā, mēs arī redzam šajās projekta vizualizācijās ir arī papildus laukumi, treniņu laukumi, arī futbola federācijas birojs. Daudz min, ka varbūt šis pārlieku lielais vēriens raisa bažas, ka viņi varēs realizēt šo projektu, ka, jo bieži vien ir tā, ka mums lieli, grandiozi projekti un attiecīgi beigās viņi netiek realizēti, tāpēc, ka ir pārāk daudz, kas salikts vai tur ir bažas, ka tāpēc, ka ir stadions vēl papildus laukumi, ka tas var kaut kādā mērā ielikt ķīli šī projekta realizācijā? Man nav bažas, ka mēs to projektu realizēsim. Jā, protams, mēs nevaram garantēt, ka mēs to realizēsim 2, 3 vai 5 gadu laikā, jo šis projekts ir nozīmīgs, un mēs tādas infrastruktūru varam uzbūvēt reiz 100 gadu, es domāju. Bet neskatoties uz to, šobrīd mums federācija ir pieejama vairāki programmi, bija pie mums arī ciemos UEFA prezidents, viņš apgalvoja, ka līdz 30-40% no kopējā izmaksas viņi var palīdzēt, mums ir FIFA palīdzība arī, mums ir programmas, ka Hetri, kur ir 5 miljoni 4 gadus laika, kuru mēs varam izmantot, vēl paliek 2 miljoni no iepriekšējiem Hetri programmu, līdz ar to tas ir 7, plus mums ir finansējums no tiešraidiem, kur mēs saņemam patieši no UEFA, un tas kopējais summa ir sastāv 17 miljoni, 6 gadu laikā, līdz 28 gadiem mēs varam to finansējumu visu izmantot. Protams, meklēsim citi avoti. Bet bija arī runa par šo arābu investoru. Viņš ir joprojām aktuāls vai viņš ir no šī projekta nogājis malā? Pēdējā reize mēs ar viņu tiekamies Rīgā, kad Rīgas doma, kad mēs konkrēti runājam par Lucavsalu, pēc tā stikšanās vairāk mums komunikācijas nekādas nebija. Mēs gaidām šobrīd lēmumu un Rīgas domas, lai virzītos tālāk uz priekšu un runāt ar visiem potenciāliem iesaistītiem pusēm, gan ar valsts, gan ar potenciāliem investoriem, gan UEFA noteikti arī šo lēmumu gaidā. Jo tieši viņš bija minējis kā šis galvenais investors un lielākā daļa no šī finansējuma šķiet arī bija uz viņa cerēts, un šobrīd, kad šķietam viņš nedaudz pagājis malā, vai nav bažas, ka tiešām šim pietrūks finansējums? Un... Ja, kā es jau minēju, sakamā, ja, mums ir finansējums no UEFA, mums ir finansējums no FIFA. Šī infrastruktūra ir atzīsta par vienu strategiskiem objektiem, kuru vajag arī sākt realizēt. Un tagad arī, kad mēs bijām Nacionālā sporta padome, kuru vadu premjerministri, viņi uzdeva izējumam sagatavot realizācijas plānu. Un mēs noteikti jau komunicējam un drīzumā mums būs jau tikšanās par to, ko mēs darīsim nākamajā posmā. Kad arī varētu būt kaut pirmie potenciālajie darbi, ja viss ir pēc plāna? Nu, tagad mēs gaidām 17. Datumu, kad būs Rīgas domas sēde, kad viņi noteikti, es domāju, ka atbalstīs šo projektu. Un līdz ar to uzreiz pēc tā lēmuma mēs tiekamies ar visiem pusēm un uzsakam strādāt, sāksim strādāt un uzrakstīsim realizācijas plānu. Īsmā sarunas novēgumā jau nākamā nedēļa prezidenta vēlēšanas. Ir arī opozīcija. Maksims Krimiņets gan aktīvs pauž savu nostāju par LFF, gan attīstības virzību. Kādas varbūt šobrīd ir tās diametrāli pretējās jūsu viedokļi, kur nesaskaņas vai kur jūs redzēt, kur tieši saskana? Es domāju, ka Maksims iet ar savu programmu. Jā, mēs tikai turpinām darīt to, ko mēs esam izdarījuši un attīstījuši šo virzinu. Mēs noteikti varam liepoties ar piepušajam hala projektu, kuru mēs uzbūvējam Liepājā, Rēzekne. Tagad mums parakstīts līgums ar Metu. Tā ir vislielākā akadēmija Latvijā. Un kopā tam halam gan minējas, ka ir tikai 2 no 6 uzbūvētas.
Jā, bet tagad tiek būvēts pie Daugavas stadiona, ja, un nevajag aizmirst arī par Covid laiku. Mums ir parakstīts ar Kiekavu līgums, mums ir parakstīts ar Metu līgums, mums ir parakstīts ar Daugavpili līgums, kur arī top piepušuma halu un top vēl pie Daugavas stadiona. Līdz ar to tas projekts noteikti iet uz priekšu. Un, protams, Maksimam un viņu cilvēkiem, kas iet kopā ar viņu, kaut ko jāsasta, ko mēs nedaram, bet neskatoties uz to vietu iet uz priekšu un es priecojos ar savu komandu. Es jūtu, ka ir liels biedru atbalsts un noteikti mēs esam pārliecināti, ka mēs arī strādāsim tālāk. Paldies, Odim, par šī rīta sarunu.